Labdien! Tātad es esmu Ilona Šavraka no Rīgas pilsētas būvvaldes, arhitektu nodaļas galvenā arhitekte. Un tātad būvvalde, kā mēs jau visi labi zinām, tātad ir kontrolējošā un uzraudzošā būvniecības procesa iestāde Rīgā. Un mūsu pienākumi ir ierakstīt būvniecības likumā. Tātad būvniecība pēc būtības ir visu veidu būvi projektēšana un būvdarbi. Es šobrīd vairāk runāšu par projektēšanu, un mēs šobrīd esam sanākuši kopā, lai izrunātu būvju atjaunošanu. Tātad tie ir būvdarbi, kur rezultāti ir nomainīti nolietojušies būvus nesošie elementi vai konstrukcijas, vai veikti funkcionāli vai tehniskie uzlabojumi, nemainot būvas apjomu vai nesošo elementu nespēju. Ja? Ir arī likumā paredzēta vienkāršota procedūra, vienkāršota atjaunošana, kas pēc būtības ir tad atjaunošana neskrot nesošus elementus un konstrukcijas, kopietošanas inženiertīklus, un pēc būtības tas ir starpsienu, nenesošu starpsienu aizkaršana. Kā arī ēkas fasādes vienkāršota atjaunošana, tad visu logu nomaiņa, fasādes siltināšana, jumta ieseguma nomaiņa, pagraba siltināšana vai lodža estiklošana, nemainot ārsienu izvietojumu. Tad, jebkurā gadījumā šeit gribu uzsvert, ja plānots siltinot fasādi, kaut vienu aili fasādi aizmurēt, ja, vai pazemināt loga palodzi, vai uz jumta uzlikt ventilācijas iekartu, kurai nepieciešams stiprināt pārsegumu, tas vairs nebūs vienkāršots process. Ja, tas ir jāapzinās. Šeit tad mēs runāsim par ierosinātāja atbildību, ka šis te būvniecības ierosinātājs pienākums ir pasūtīt šo te būvprojektu atbilstošu, kurā tad ir šie risinājumi paredzēti. Lai šo panāktu, viņš vienojās ar būvspeciālistu atbilstošu būvprojektēšanas jomā. Un tad par to arī minēja jau iepriekšējie. Prezentētāji gan valsts nekustamā īpašuma, gan centrāla tātad finanšu aģentūra, tātad ir jānodrošināt tehniskā stāvokļa noteikšanu pirms būvniecības ieceres izstrādes, ja? Veikt ēkas tehnisko apsekošanu, kā arī kultūrvēsturisko inventarizāciju, ja tātad ēka ir kultūras piemineklis. Jā, tātad. Tas attiecās arī uz vienkāršotu fasādes atjaunošanu, jo nereti mēdz būt tā, ka pēc šīs tehniskas apsekošanas var secināt, ka vienkāršotu fasādes atjaunošana nav iespējama un jāveic vai nu sliktākajā gadījumā renovācija, pārbūve vai pat ēka dažreiz ir jānojauc, ka viņa tik sliktā stāvokli, ka viņu faktiski tā atjaunot nav iespējams. Un faktiski būvvalde pie tehniskas apsekošanas vienmēr pārbauda secinājumu daļu, kurā apsekotājs ir konstatējis, vai šī te iecerē pēc būtības ir iespējama. Nevis vienkārši viņš ir noteicis ēkas tehnisko stāvokli, bet viņš ir to vērtējis kontekstā ar šo te iespējamo ieceri. Jo būvēji, jebkurā gadījumā, ir jāatbilst būtiskām prasībām, kas ir noteikti būvniecības likuma 9. Pantā, tātad mehaniskai stiprībai, stabilitātei, ugunsdrošībai, vides aizsardzībai, higienai, lietošanas drošībai, vides pieejamībai, akustikai, energoefektivitātei un ilgspējīgai dabas resursu izmantošanai. To arī būvvalde vērtē katra būvniecības iecerē. Es tā kā šodien gribētu jums pastāstīt par tiem klupšanas akmeņiem, kas, ar kuriem saskarās būvvalde izvērtējot būvniecības ieceres. Ja? Tātad tā ir neatbilstība procedūrai, tiek iesniegta vienkāršotā apliecinājuma karta, kad nepieciešams būvprojekts, vai būvprojekta ir nepareizi noteikta ēkas grupa, un līdz ar to netiek izstrādātas visas sadaļas. Nav veikta ekspertīze trešai grupai, ja? Un vai arī cilvēks nav, ierosinātājs nav apzinājies, ka
viņa ēka ir publiskā. Nākošais tā kā tāds būtu neatbilstība normatīvajām prasībām, kad nepareizi noteikti ugunsdrošības parametri būvstrādājumiem un atbilstoši nav korekti iestrādāta dokumentācija, nav apzināti riski būvdarbos eksploatēt ēku, un tad arī ja nav veikta būvprojekta ekspertīze. Un netiek ievērots arhitektoniskas kvalitātes princips, tātad fasādes neatbilst funkciju, tehniskas iekārtas ir eksponētas fasādē un tiek vienkāršoti vēsturisko ēku elementi. Tad pirms mēs izstrādājam būvniecības ieceri, ierosinātājiem ir jāapzinās ēkas grupa, jānosaka pareizi ēkas grupa, un tad šeit ir svarīgi noteikt, vai jūsu ēka ir trešā grupa vai otrā grupa, un trešā grupa tad ir ēka, vairāk, kura ir vairāk nekā 5 virzemes stāvi, ēka, kura ir vairāk nekā 2 pazemes stāvi, un publiskā ēka, kurā paredzēts vienlaikus uzturēties vairāk nekā 100 cilvēkiem. Tātad, un tad publiskā ēka, kas tad tāda ir, jā, tad vairāk nekā 50 ēkas koplatības, tad ir publiskas telpas, tad sabiedrībai pieejamas nedzīvojamas telpas, kura izlaicīgi var uzturēties un saņemt dažādus pakalpojumus apmeklētāji. Jā. Te jāpiemina, kā arī biro ēkas ir publiskas ēkas. Un tad būvniecības dokumentācijai. Nākošais solis, tad ir jāapzinās grupu, mēs esam noteikuši, jāapzinās, vai mēs pēc tās tehniskas apsekošanas, vai mēs drīkstam iet šo vienkāršotu ceļu, ēku fasādes atjaunošanas apliecinājuma karte, vai ir jāizstrādā būvprojekts minimālā sastāvā, jāpieprasa būvatļauja, un tad ir jāizpilda būvvaldes projektēšanas nosacījumi izstrādājot pilno projektu. Tētais parādīšu jums, ar ko atšķirās tas saturs. Katrai procedūrai tad apliecinājuma kartē dokumentu skaita ziņā ir mazāka procedūra, tad sastāvā ir skaidrojušais apraksts par būvniecības ieceri, tā skaitā arī par ugunsdrošības risinājumiem, jā, par plānotiem būvdarbiem. Par veicamiem energoefektivitātes pasākumiem ir izstrādāta fasādes krāsu risinājumi, krāsu pasa ar krāsu toņiem nepieciešami mezgli, darba organizēšanas schēma. Neskatoties uz to, ka apliecinājuma kartes sastāvā nav jāizstrāda darba organizēšanas projekts, tomēr būvvalde pievērš paaugstinātu uzmanību, ja, arī apliecinājuma kartēs šim te punktam. Skaņojumi nepieciešami ar ēkas īpašnieku un skartām trešajām personām. Arī tehniskais apsekošanas atzinums tiek iesniegts apliecinājuma kartes sastāvā. Un tātad vēlreiz atgādinu, tad ja ir ēka ir valsts kultūras piemineklis, tad papildus Nacionāla kultūras mantojuma pārvaldes atļauja un kultūrvēsturiskas inventarizācijas aktu. Kas šie divi apakšējie punkti arī attiecas uz projektu. Un tad projekta sastāvs savukārt ir atšķirīgs otrai un trešai grupai. Te var redzēt, ka trešas grupas būvprojekts, viņš ir tāds detalizētāks un atšķirās no otras grupas projekta ar to, ka jāizstrādā ugunsdrošības pasākumu pārskats, nevis vienkārši aprakstīt ugunsdrošības risinājumus un jāveic būvprojekta ekspertīze. Bet atšķirībā no apliecinājuma kartas, ja, ka mēs redzam, tad apliecinājuma kartas sastāvā nav jāizstrādā būvkonstrukciju sadaļa. Un savukārt ēkas energoefektivitātes novērtējumu aprēķinātai energoefektivitātei piemēro būvvalde tikai tad, kad šis elements mainās par 25%, kā tas ir noteikts likuma. Tad ja būvelementa virsma tiek uzlabota un tā sastāv vairāk nekā 25% no būvelementa virsmas, tad mēs pieprasām šo te aprēķinu. Tas domāts, nu, teiksim, jumtam, ja? Ja vairāk nekā 25% jumta nosiltināts, tad vajadzīgs tas aprēķins. Tā.
Te jūs varat redzēt no līkuma izvilkumu, cik garš ir šis te uzdrošības pasākumu pārskats un kādus parametrus tur ir jāietver, bet es gribu vērst jūsu uzmanību tieši uz ugunsdrošības prasības būvkonstrukcijām un plānošanas risinājumiem, it īpaši ugunsnoturības pakāpēm, prasībām norobežojušām konstrukcijām, to ugunsreakcijas klasēm un apdarei, jo būvvaldē saskarās tātad ar kļūdām, ja, tātad sākotnēji tiek nepareizi noteikta ēkas ugunsdrošības pakāpe, un vēlāk ir nekorekti izvēlēti šie te būvstrādājumi. Ja, piemēram, ēkas fasādu nosiltina ar vati, bet logailai aplodei izvēlās putplastu. Ja. Bet logaila ir evakuācijas eja, viena no, tātad vērā māila, un te nebūt nedegošai, tad apkārt materiālam arī jābūt nedegošam. Ja. Vai pēkšņi izvēlās nosiltināt ēku ar vati, bet apdarei izmanto koka dēļus piestāvīgai ēkai. Tas arī nav iespējams likumā. Vai nesadala ēku horizontālojos vai vertikālojos ugunsdrošības nodalījumos? Tātad ar apdares materiālu. Ja. Nu, nepievērš tam uzmanību, bet jābūt. Parametri, tas mums mazāk interesē. Nākošais tātad ir klupšanas akmens, ir šis darba organizēšanas projekts, kurā tātad raksturo vispārējos un speciālojos būvniecības apstākļus, iespējamos sarežģījumus un īpatnības. Ja? Tātad arī ieraksta ieteikumus kontroles, kvalitātes kontroles nodrošināšanai būvlaukumā. DOP ir svarīgs dokuments, jo īpaši būvdarba laikā ir plānots eksploatēt publisko ēku, jo te ir papildus riski, kas jāapzinās un jāatrisina vēl projektēšanas gaitā. Ja? Tātad, jo būvdarbi nedrīkst pasliktināt tātad šo ēkas, šis ēkas eksploatāciju, nedrīkst pasliktināt esošas ugunsdrošības risinājumus, ja? Tiksim, evakuāciju, dūmu novadīšanu. Līdz ar to tātad šajā darbo organizēšanas projekta jānorāda, kādi darbi un kāda saicība veicami, nepatraucot šo te pamatfunkcijas izpildi, kāda būs sadarbība starp būvdarbu veicēju un ēkas īpašnieku, pasākumi, kas nodrošinātu netraucot ēkas pamatfunkciju izpildi, kur plānots tātad nokraut būvmateriālus un demontāžas materiālus, ja, un to maksimāli pieļaujamais svars uz pārsegumu, uz jumta konstrukcijām un citām nesošām konstrukcijām. Nākošais tātad ir būvprojekta ekspertīze, kas ir veicama trešas grupas projektiem. Tā ir profesionāla pārbauda, ja, kuras ir mērķis ir sniegt izvērtējumu par būvprojekta tehniskā risinājuma atbilstību, normatīvu aktu un tehnisko noteikumu prasībām. Tad viņi ir obligāti trešas grupas būvprojektiem, to pievieno būvprojekta dokumentācija, ja, tad, un to veids, lai izvērtētu projektētas ēkas atbilstību, mehaniskai stīprībai, stabilitātei, ugunsdrošības, lietošanas drošības un vides pieejamības prasībām, šim te iepriekš minētajām sadaļām, arhitektūras daļai, būvkonstrukciju daļai, ekonomiskajai daļai, ja tad finansējums ir atbilstoši ugunsdrošības pasākumu pārskatām un citam būvprojekta sadaļām, darba organizēšanas projektam un energoefektivitātes novērtējumam, ja to nosaka likums. Tātad ekspertīze jāuztver kā dubultā pārbauda, ja, nevis kā sloks. Nākošais svarīgākais tātad, punkts būtu ierosinātāja atbildība sabiedrības priekšā, jo būvniecība viņam ir jāievēro cita starpā arī arhitektoniskas kvalitātes principu, saskaņā ar kuru būvs projektē līdzsvarojot būvniecības funkcionālos, estetiskos, sociālos, kultūrvēsturiskos, tehnoloģiskos, ekonomiskos aspektus, kā arī būvniecības ierosinātāja tātad un sabiedrības intereses, dabas un pilsētas ainavas individuālo identitāti, izceļot un organiski iekļaujot kultūrvīdē. Tātad paralēli jāievara inženiertehniskas kvalitātes principu, saskaņā ar kuru būvas inženiertehniskais risinājums ir lietošanai drošs, kā arī ekonomiski un tehnoloģiski efektīvs. Tad šie divi principi sadurās un jau otrs lielākoties tiek izpildīts, ja, tad arhitektoniskā kvalitāte reizēm pieklībo. Un tad būvvalde ir vienīgā institūcija, kas var vērtēt šo tā iedarību pilsētvīdē, un tā atbilstība funkcijai, savukārt arhitekta atbildība ir izstrādāt risinājumu atbilstoši labai profesionālajai praksei
Un tad mēs to vērtējam pēc Rīgas pilsētas teritorijas izmantošanas abas noteikumiem, kurā ir šis te punkts, kas pasaka, ka ēkas fasādi un jumtu veido un uztur arhitektoniski kvalitatīvi un atbilstoši teritorijas izmantošanas veidam un abus raksturam. Tātad kopsavilkumā un gribētos teikt, ka tad publiskai ēkai jāizskatās pēc publiskas ēkas, ja, un funkcija ir jānolasās fasādē. Ja. Un abos noteikumos ir šie papildus punkti attiecība uz ēkas fasāžu krāsojumu, kur mēs varam redzēt, ka tad galvenais ir jāsaglaba konkrētas pilsētas daļas, kā vienotā pilsētbūvnieciskā ansābļa kultūrvēsiskā vērtība. Nav atļauts krāsojums vai apdare, kas kontrastē ar apkārtējo apbūvi, jākraso atbilstoši stilam, arhitektūras stilam un vēsturiskajām tradīcijām, jāveido harmonisks, tonalē sabalansēts krāsojums, tātad, un aizliegts krāsot ēkas fasādes fragmentu, tātad jākraso ēkas daļa arhitektūriskā dalījuma robežās, tātad cokols, cokolstāvs, pretuguns, mūris, galasiena. Un jāatcerās, ka fasādi siltināt no ārpuses nedrīkst ēkam ar kultūrvēsturisko vērtību, savukārt ēkam ar laikmeta raksturojošām iezīmēm un arhitektoniskām detaļām siltinot fasādi nedrīkst pazemināt šo te ēkas arhitektonisko vērtību. Tad šīs te detaļas jāmēģina kaut kādā veidā arī pēc siltināšanas iestrādāt. Ir gadījumi, kad būvniecības dokumentācija nav jāskaņo būvvaldē, bet tas neatbrīvo no citu normatīvu aktu, tad neievērošanās. Šie te vairāk vai mazāk ir logu nomaiņa. Kad plānota tikai logu nomaiņa, tad ir jāievēro atbilstību ēkas fasādes koptēlām, ēkas stilām, arhitektūras risinājumām. Ja? Un savukārt, jā, tas tiek veikts aizsardzības teritorijā, vēsturiskajā centrā, tad būvvalde jāiesniedz skice ar skaidrojušu aprakstu. Tas ir tikai par logu nomaiņu. Līdzīgi ir tikai jāplānotas ārdurvju nomaiņa. Plānotā. Tā. Pēdējais, ko es gribētu minēt, tātad ir Rīgas abūs noteikumi, paredz, ka satelīta antēnu, ventilācijas sistēmu un citu tamlīdzīgu tehnisko iekārtu vai paliglīdzekli nedrīkst novietot uz ēkas ielas fasādes, izņemot, ja tie ir veidoti kā arhitektoniski veidojumi, nepasliktina būves arhitektonisko veidolu un ir paredzēti tātad būvprojekta vai nu apliecinājuma karte vai būvprojekta. Šis te ir tad arhitekta uzdevums atrast veidu, kā šo tad defektu iespējami pārvērst par efektu. Ja? Un kopsavilkumā, tātad mums ir būvniecības ierosinātājiem ir jāvēršas pie atbilstošu būvspeciālista, jānosaka ēkas tehniskais stāvoklis, jānosaka atbilstošu būvniecības procesu un ēkas grupu, jāievēro ugunsdrošības prasības, jāizstrādā kvalitatīvu darbu organizēšanas projektu, nepazeminot ēkas arhitektonisko kvalitāti un integrēt tehniskās iekārtas ēkas arhitektūrā. Līdz ar to tad būvvalde nebūs pamata atteikt būvniecības ieceri vai pagarināt izskatīšanas termiņu un viss būs ieguvēji. Paldies!